Rīgas stila eksperti kopā ar modes un izklaides centru Rīga Plaza. Vakar es iet sveicināt cienītās dāmas, ko tā tie kungi. Raimīt, nokāps no skatuves, kā tu jūties šajā brīdī, kā nākamais iespējamais Rīgas stila pavēlnieku uzvarētājs? Es tāds būšu. Tev ir pārliecība? Pārliecība, protams, ir par tām tēmām. Katru reizi, nezinu, man liekas, varbūt atkal ir trāpījusies tāda tēma, kur var vairāk izpausties, kur var... lielāk to vaļu dot. Nu, pašam tam dalībniekam šajā gadībā man arī, manai konkurentai, citas tēmas, cik es pamanīsi, bišķi tāds, nu, ka tev roku dzelžos nedaudz vairākas saliek. Sajūtas, protams, ir pozitīvas. Nu, ko es vēl vairāk varu pateikt? Nu, es esmu grūti pateikt noformulēt tos vārdus, teikumu normāli salgu, bet pašam, protams, liels prieks un sveicien arī manai mammai. Ana Elizabete, kā tu jūti sevi? Ļoti forši. Man liekas, ka šis bija tik pozitīvs raidījums. Ļoti forši. Nav tāds pārdzīvojums vai sāpa, ka nesanāca. Tas ir, tu neapstāsies, tu turpinās darīt, vai ne? Protams. Es, protams, turpināšu, bet savā ziņā tas ir neliels atvieglojums, jo man ir tieši mūns, kad nākamajā nedēļā un ir limits laikam. Bet es noteikti turpināšu. Šis bija labs tāds spērienpunkts, noteikti laba pieredze un daudz iepazīt cilvēki.